Sauszemes, jūras un gaisa droni, virtuālās realitātes brilles, rācijas un dažādi citi jaunie digitālo tehnoloģiju risinājumi izmantojot 5G tīklu. Kā tas viss strādā kopā, jau trešo reizi pārbaudīts digitālā mugurkaula eksperimentā. Daļa no eksperimenta ir arī Latvijā ražotais zemes drons. Pēc skata nelielajam traktoram dots svarīgs uzdevums – palīdzēt karavīriem. Gan palīdzēt loģistikai kaujas apstākļos un arī, nu, teiksim, ikdienai, gan veikt, nu, teiksim, ievainotā evakuāciju, ko mēs arī eksperimentējām šajā NATO eksperimentus sadaļā. Un tāpatās viņš var tikt izmantots arī kā izlūkošanai vai kā platforma, no kuras paceļās drons. Lai pēc sakariem ienaidnieks neatrastu drona pilotu, to slēpt palīdz 5G tīkls. Norvēģu uzņēmums piedāvā strādāt kopā nevis fiziski, kas varētu būt kārdinošs mērķis ienaidniekam, bet gan virtuāli. Šajā telpā jūs varat darīt jebko, ko darāt parasti, bet tā lielā atšķirība ir tā, ka jums nav vajadzības būt kopā fiziski. Jūs varat būt izkaisīti daudz dažādās vietās pa dažādās valstīs un būt kopā. Tas ir vēl viens veids, kā strādāt kopā. Mēs dzīvojam tehnoloģiju kara apstākļos, tāpēc sastrādāšanās kopā ar sabiedrotajiem spēkiem ir svarīga ne tikai kara laukā, bet arī tehnoloģiju jautājumos. Mums ir vajadzīga šī 5G aizsardzība, jo mēs vairs nevaram cīnīties tā, kā mēs cīnījāmies pagātnē. Un pat mūsdienu kari ir atšķirīgi, tāpēc mums ir jābūt integrētai aizsardzībai. Mums ir jābūt šai uz datiem balstītai sadarbspējīgai aizsardzībai, lai mēs varētu cīnīties ar ienaidniekiem. Mums ir jāsako līdz, jāredz arī tās vēstures, to piedāvājam, ko mums sniedz starptautiskie partneri, bet mums vienlaiks, protams, ka paralēli jāizmanto tas, kas ir mūsu pašu potenciāls, un mums ir šeit milzīgs potenciāls. Taču kādi ir secinājumi no trešajām digitālā mugurkaula mācībām? NATO saka, viss ir izdevies. Aleksandrs Traumi, Baža Pickis, Latvijas televīzija.